Mums šodien ir svētku sajūta, jo koncerts ar nosaukumu Liktenziesmas ļaus mums apskatīt šo domu par likteni. Varbūt kādam savs ir arī liktenīgā mīlestība, bet arī pilnīgi noteikti tas, ka novembris ir liktenīgs mēnesis mūsu tautai un mūsu valstī. Un līdz ar to koncertu programmā būs gan par mīlestību, gan arī patriotiskas izjūstas, tiks izdziedātas un šīs domas varbūt ne visas tik patīkamās krāsās, drīzāk dramatiski, bet arī priecīgi. Varam arī būt patriotiski priecīgā noskaņojumā. Un līdz ar to latviešu komponisti, latviešu dziesmas. Mums ir epicentrā Mārtiņa Brauna dziesmas ar Raiņa vārdiem no cikla Daugava, ko Rainis jau bija sācis rakstīt vārdus jau 1915. Gadā. Tika izdota grāmata ar šiem dzejoļiem un tā tika neticām izpārdot divu nedēļu laikā, un tas bija tieši tajā laikā, kad sākās tās cīņas pret Bermonta armiju, un līdz ar to tauta bija ļoti uzvilktā, un tā spriedze bija milzīga un neaprakstām, un to var arī sajust arī šajā skaņdarbā. Tātad, manuprāt, Raiņa vārdus ir absolūti perfekti ietērps mūzikā komponists Mārtiņš Brauns. Tās sajūtas ir dziesmas palīdzību nodot līdz skatītājiem. To mēs redzēsim. Katrā ziņā mēs tās dziesmas dziedam ar atdevi. Un varbūt tas grūtais ir tas, ka mēs esam pieraduši, varbūt ne visi diriģenti, bet pārsvarā koru mūzikā mēs izvēlamies skandarbus, kas paceļ to garu un vedin vairāk, ja ne gluži uz atklātu prieku, tad kaut kādu mieru un izlīdzinātību. Un šeit ir tiešām tā Raiņa tekstā iekodētā spriedze, un tās, kas bija gan tajā laikā, gan man jāteic arī pagājušā gadsimta beigās ar to nākamo atmodu, kad cilvēki
nepietika to, ka tu sev apzinājies par latvieti un tu runā latviešu valodu, bet tev vajag arī savu valsti. Un apzinoties arī, ka teiksim tās kaut kāds, tie kari ir gājuši pāri un arī vēl stipri pirms pirmā pasaules kara, ka tā ir mūsu tautas, teiksim, smagās šķautnes. Un nevienmēr cīņās esam uzvarējuši. Un, no tā viedokļa, tas varbūt ir tas grūtais, tiešām nodot šo emocionālo vēstījumu. Jo bieži vien cilvēki negrib nepatīkamām lietām, bet nu, lai novērtētu to prieku un to, galvā, to brīvību, kas mums ir jāapzinās, ka tas par to ir dārgi maksāts. Vienmēr esmu priecīga un pateicīga, ka es dzīvoju tiešām brīvā demokrātiskā valstī, jo gan es esmu dzimusi Amerikā un augusi tur, tās pirmās reizes, kad es atbraucu kā turists, te bija Padomju Savienība un te bija man pilnīgi nesaprotami likumi. Un man likās, ka indivīds nebija tik lielā vērtībā, ka visiem bija jāpakļaujās kaut kādiem standartiem. Māksliniekiem bija jāiesniedz skaņdarbi vai raksti, lai tos apstiprina kādu komisiju. Un tad arī līdz ar to bija tādi aizliegtie, kuri beigās tautu mīlēja ļoti, jo viņi atļāvās runāt par tām svarīgām lietām. Un man ir tik liels prieks un gandarījums, ka Latvijā mēs šodien, jā, ir varbūt problēmas, es nesaku, ka te ir paradīze, bet mēs varam brīvi runāt par svarīgām lietām. Un tā izteiksmes brīvība, man šķiet, ir viena cilvēka pamattiesībām. Oh, yeah.
es novēlu tiešām izmantot šo mēnesi, kad mēs pieminam savus varoņus Lāčplēša dienā. Īpaši šogad novembrī mēs atceramies tās brīvības cīņas, kas bija pirms 100 gadiem un, protams, valsts svētkos. Tiešām padomā par tām lietām, ko mēs ikdienā uzskatām par pašsaprotamu, ka mēs tiešām dzīvojam brīvā valstī. Mēs varam ietekmēt tās ceļu ar to, ka mēs aktīvi piedalāmies vēlēšanos, ka mēs visādi esam aktīvi kā cilvēki. Tā ir skaitā. Es uzskatu, ka mani kūristi brīnišķīgi. Ja viņi varētu sēdēt mājās un slinkot, bet viņi nāk brīvajā laikā, mēģina dziesmas. Un tas ir vienkārši tik skaisti, ka mēs to varam darīt. Un es ļoti novēlu ikvienam atrast kaut ko sev. Un nenovērtēt pa zem to, ka mēs dzīvojam Latvijā un tieši brīvā Latvijā. Dziesma man patīk. Kāpēc pašam nedziedāt? Ja to var darīt, tad un ir perfekts diriģents, kurš māk iedvesmot uz dziesmu, uz pasākumiem. Un arī pasākumi ir ļoti, nu, var teikt, daudzveidīgi un patīkami. Vai jūs uzskatāt sevi par tādu Latvijas patriotu? Domāju, ka noteikti. Cenšamies atzīmēt visus šos pasākumus. Arī šodien mēs dziedāsim patriotiskās dziesmas. Dzīvot šeit ir liels prieks, tāpēc, ka esmu dzīvojis arī padomu laikos un ir ko salīdzināt ar tagadējiem laikiem. Un, lai ko kāds teikt, ka kādreiz ir bijis labāk, es domāju, ka tagad ir daudz labāk. Ir tā brīvības sajūta tāda ļoti laba tāda? Jā. Tagad, teiksim, vairs neviens tev nesako, ko dari, kā tu izrunājies vai ko. Jūties brīvs. Es dziedu jau 11 gadus vīrkorī. Principā es sāku dziedāt uzreiz pēc balss lūzuma, kad man bija kādi 15-16 gadi. Uzreiz man iesaistīja mans tā kā onkuls, kora kustībā vīrkori. Un bija pusaudžu gadi, kad labprātāk būtu kaut kur citur. Protams, iet ar draugiem spēlēt bumbu, nevis sēdēt mēģinājumos un dziedāt, bet
šobrīd atskatoties, es uzskatu, ka tas laiks ir ļoti labi pavadīts un arī ir tā pleca sajūta, ka tev ir sava piederība, tu esi piederies šiem kolektīvam, es uzskatu sev par patriotu. Lai gan es esmu dzīvojis un bijis komandējumos, strādājis kā ilgāku laiku ārpus Latvijas, tomēr patriotiskās jūtas ir un es nevaru sev iedomāties dzīvojot citur ilgstošu laiku. Kā varbūt ir tev tās sajūtas pret šo valsti, pret Latviju? Kāds varbūt viņas ir? Ir jānodala, teiksim, valdība no piedarības pie zemes un tautas, jo, lai kā mēs varētu izteikties slikti vai nepiekrist lēmumiem, kāda ir par politiku un tā tālāk, bet tavs patriotiskās jūtas jau tas nemaina. Patriotisms nozīmē, ka tu mīli savu zemi un mēģini viņu veidot labāku, nevis sūksties par to, kāda ir esošā situācija. Svarīgi īstenībā, cik patriotisks vai nepatriotisks ir repertuārs, jebkuram dziedātājam vajadzētu gūt baudījumu no to, ko viņš dzied. Un jebkuru dziesmu dziedot ir brīnišķīgs sajūts, tāpēc arī es kuri. Kā jums ir ar to baudījumu? Vai jūs viņu saņemat? Baudat? Ja es nesaņemtu, tad es nedziedātu. Es domāju, ka katrs latvietis ir patriots un vienīgi ir... Cik dziļi tajā visā, jā. Es uzskatu, ka es esmu patriots. Kā jūs prāt, ko nozīmē šī būt patriotam? Nu, šis apgalvojums, es esmu patriots. Ko tas nozīmē jums? Mīlēt šo zemi, mīlēt sev apkārt esošos. Ne katram ir dots savu valsts, kurā dzīvot. Un, lai arī cik vilinoši būtu ārzemēs, tad es esmu izvēlējies palikt Latvijā. Lai arī kāds būtu iespējas, es uzskatu, ka šeit ir pietiekoši daudz mums visiem, ko darīt, un ir vērts šeit palikt un darīt Latviju labāku.
varbūt jūs gribētu novēlēt, nezinu, Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas dzimšanas dienā vai pašai valstī? Valstī ļoti daudz gadus vēl, vismaz 100, ja ne 200. Iedzīvotājiem būt pozitīvākiem, vairāk smaidīt, vienam pret otru būt pozitīvākiem. Es varētu novēlēt dziedāt, lai nāk dziedāt uz koriem, lai piedalās, lai dejo cilvēki, un lai ir, jo tas raisa prieku, un tad ikdiena ir priecīgāk, ir laimīgāk. Un tad ir tā kopības sajūta, ka mēs neesam katrs pats par sevi savās mājās, bet mēs varam atrast savā kopienā, būt kopā ar saviem tautiešiem un dzīvot laimīgi. Vēl vismaz 101 gadu kā minimums un visu to labāko. Patīkams cilvēks apkārt, lai Latvijā būtu daudz labi un sirsnīgi cilvēki, kas arī Latviju paši darīs labāk. Un tautai var būt? Tautai būt jaukiem vienam pret otru, līdzjūtīgiem un atbalstošiem.